Re, viss ēters ir te! Kafejnīca, jauns dzīvoklis, Salsmais, Burziņš un galvenais varonis, kurš ir nomaldījies dzīvē un atbildībās. Aleksandrs van Pīlūs lugu pīļu medības uzrakst pirms vairāk nekā 50 gadiem. Pirms 3 gadiem iestudējums ar nosaukumu medības kļūst par Kultūras akadēmijas jauno aktieru diplomdarbu un izpelnās Spēlmaņa nakts balvas nomināciju kā gada mazās formas izrāde. Mēs esam ņēmuši patiesībā pēc motīviem un teksti ir tapuši gandrīz vai pilnīgi no jauna. Paliks tikai kaut kādā savā ziņā fabula vai stāsts. Rīt tiešraides pirmizrāde piedzīvos šī stāsta video versija. Šobrīd ir redzami tās kadri. Režisore Liene Linde to ir vizualizējusi ar subjektīvo kameru palīdzību. Atveidojot tēlus, katram no aktieriem paralēli nācās arī operēt ar GoPro kameru. Tādā veidā dodot iespēju skatītājam redzēt notiekošo ar konkrētā personāža acīm. Subjektīvo skatienu sadursme ir kaut kas tāds, kas arī dod aktieriem papildu iespējas nevien interpretēt šo tēlu, ko viņiem ir izdarījuši izrādē, bet ka tas ļauj viņiem arī izpausties, ka viņi drusku paplašināt tās tēlu interpretācijas robežas ar to, ka viņi jau tēlu turpina interpretēt arī kā operatori, proti gan tas, kur aktieris noliņ paskatīties, gan tā kompozīcija, ko viņš veido kā operators, tas uzreiz vienkārši iedod tēlam papildus līmeņus, ar ko var strādāt aktieris, un tas mums bija šajā gadījumā interesanti. Tas prasīja ļoti lielu koncentrēšanos, vismaz man tā bija sākumā, jo tas prasa ļoti daudz domāšanas, domāt par tēlu, domāt kā tēlam, bet tāpat laikā domāt par labu kadru, plus vēl manipulēt ar apkārt esošajiem objektiem, dzīvot vidē, dzīvot tēlā. Tie ir ļoti daudz uzdevumu, tas nebija viegli. Galveno varonu medībās atveido Matīs Budovskis, un Eglīte spēlē viņa dzīves biedri. Un ja Van Pīlova lugā galvenais varonis taisās un tā arī neaizbrauc medīt pīles, tad šajā stāstā viņš nolēmis noskriet maratonu. Liekas, ja es noskrienu kaut ko, es kaut ko esmu nomedījis. Ko esmu nomedījis? Es kā pašapliecināšanos, kā mēs gribam pašapliecināties sev, citiem. Man liekas, tā skriešana, arī šodienas kontekstā skriešana, cik viņa ir jēdzīga, cik viņa ir pamatota, kur skrienam, kāpēc mēs skrienam un kāpēc kā mēs dzenamies. Rīt pirms medību ekrāna versijas pirmizrādes teātra apvienības Esarte sociālo tīklu kontos notika saruna ar darba veidotājiem. Plānots, ka video tiešsaistē būs pieejams līdz 20. februārim. Jānis Lācis, Suvis Burjāns, Latvijas televīzija.